Ventspils tehnikumā šonadēļ visu laiku notiek iepazīšanās ar profesijām. Piemēram, otrdien dažādi Ventspils skola audzēkņi galvenokārt puiši ieradās iepazīties ar automehāniķu un metinātāju profesijām. Tehnikuma pedagogi ir pārliecināti, ka nākotnes nodarbošanās ir jāizvēlas laicīgi. Tas dod iespēju ļoti pamatot izvēlēties savu nākotnes profesiju, jo daudziem jauniešiem šajā vecumā pat nav īstas izpratnes par to, ko nes līdz šī profesija, un izmēģinot savu veiksmi šajās karjeras dienās, arī jaunieci spēja saprast to, vai izvēlētais ceļš ir īstais. Kopā ar pedagogiem skola audzēkņi servēja galdus, vārīja dažāda veida kafijas, darbojās ar metāla konstrukcijām un uzzināja vairāk par alternatīvo enerģiju. Bija iespējams pavizināties arī ar nākotnes automobīlu. Es varu pastāstīt par jaunajām iespējām, kas noteikti viņiem jāzina, gan automehāniķiem, gan citas specialitātes cilvēkiem, es domāju arī grāmatvežiem, jo tātad papildus zināmajiem automobiļiem, kā dīzels, benzīns, gāze, tagad ir arī jauna iespēja, tas ir elektriskās piedzīnes automobīles. Jāatzīmē, ka visu nedēļu skola audzēkņi ne tikai iepazinās ar mācību iespējām tehnikumā, bet apmeklēja arī dažādas pilsētas kokapstrādes un metālapstrādes uzņēmumus un redzēja, ka attiecīgās profesijas tiek izmantotas praksē. Pateicoties apmācībām profesionālajā skolā, iespējams tēlēni izsakoties ar vienu šāvienu nošaut divus zaķus. Šim apgalvojumam piekrīt arī tehnikuma pedagogu un audzēkņi. Tas, ka tu esi pabeidzis profesionālo vidusskolu, nenozīmē, ka tu nevari iet studēt tālāk augstskolā, tāpat kā jebkurš, kas ir pabeidzis ģimnāziju, vidusskolu vai kādu citu vidējās izglītības iestādi. Tā kā tas ir arī tāds drošības garants un tāds drošības pilvens tam, ka tu vari arī iet un ej pēc tam studēt tālāk, tev ir kaut kāda profesija, ko tu jau vari iet un darīt. Manuprāt, jaunietim, kuram netik labi veicās pamatskolā, ir īstais ceļš izvēlēties profesionālo izglītību, jo līdz ar to viņš daudz ātrāk nonāks darba tirgu un būs spējīgs gan sevi uzturēt, gan nopelnīt, gan arī viņam tiek dots laiks, vismaz 4 gadi, saprast, ko darīt tālāk. Ja būtu automehānikam? Jā, es būšu automehāniķis. Centīšos iestāties šajā skolā. Vēl gan neesmu līdz galam izlēmis. Man tēvs ir autoelektriķis, un viņš man var palīdzēt iegūt šo izglītību. Es jau esmu palīdzējis tētim garāžā. Man ir neliela pieredze. Cik bija auto, visādas lietas ar auto. Vienkārši bērnībā ar auto, tur skatījos, kā tētis labo. Aptaujāto tehnikumu pirmā kursa studenta vidū atklājās, ka viņu izvēli ietekmējuši vecāki, jo bērniem gribējās iet vecāku pēdās. Man šī profesija ļoti patīk, mājas arī pats gatavoju. Man mācīja jau bērnībā gatavot ēst, tāpēc arī uz šeit atnāca. Un kā arī nāk vidējā izglītība līdz. Četros gados tas ir ietaupīts laiks. Topošais pavārs sapņo nākotnē pasniegt gardas maltītes ne jau kādā Latvijas restorānā, bet nešaubīgi ārzemēs vai arī uz prāmi. Ja šī puiša izvēle ir izdarīta, tad skola audzēkņiem viss vēl ir tikai priekšā. Karjeras dienas Ventspilī noslēgsies piektdien 2013. Jaunrades namā. Gita Mārtiņsone, Irina Kurngāna, Līņš Žodziņš, Kurzemes televīzija.